Labdien! Mani sauc Agris Mertens. Šodien mēs veiksim operāciju pacientei ar spinālu stenozi. Bet pirms operācijas pavērosim magnētiskās rezonanses izmeklējumu. Magnētiskā rezonanse mēs varam redzēt vairākas diska trūces, kas ir izspiedušās uz mugurkaula kanāla. Pacientei hroniskas muguras sāpes, bet galvenā sūdzība, kas viņai ir velkošas sāpes kreisajā kājā. Mēs varam redzēt vairākus diskus, kas sašaurina kanālu, bet starp 4. un 5. skriemeli mēs redzam izteiktu disku izvēlvēšanos un mugurkaula kanāla nospiedumu. Šajā vietā pacientei izveidojusies ir spinālā stenoze. Līdz ar to nervu saknītes ir nospiests un izteiktā kreisajā pusē, un līdz ar to pacientei sūdzības ir par sāpēm kājā. Operācijas mērķis ir uztaisīt plašāku mugurkaula kanālu. Šeit mēs skatāmies aksiālos griezums. Un tajā vietā, kur ir nospiedums, mēs uztaisīsim plašāku lodziņu, noņemsim nost hipertrofēto saiti un atbrīvosim muguras smadzenes. Šīs operācijas ilgums nav pārāk ilgs, apmēram aizņem 20-30 minūtes, bet pacientei pēc operācijas sūdzības praktiski būs pazudušas. Mēs viņu mēģinājām sākotnēji ārstēt konservējumu, gan ar zālēm, gan ar epidurālu blokādēm, bet efekts nebija. Un pieņēma lēmumu, ka vajadzētu sātīt atbrīvot, un šoreiz operācijas mēģināsim ar mazu griezumu atbrīvot un nosties no nervu saknīti. Maz grieziens. Klietēji lūdzu. Mazos. Mazos tās ir tas, ar ko? Galvas kaut. Ļoti svarīgi operācijas laikā nekļūdīties ar vīnu. Pēc viens pārliecināt, ka labāk uztaisīt ir papildus kontrols rengens. Ja? Mēs tagad arī to darīsim, ja, lai saprastu, vai mēs esam pareizā vietā un vai mēs atbrīvām īsto saknīti. Ļoti liels zibums. Jo pacients ir dušīgāks, operācija taisīt grūtāk. Jo. Pēc mēs mēģinām atbrīvot operācijas vietu zibumā. Iekļūt lociņam. Kā veiksmē vērties? Pagaidām labi. Šajās operācijās, ka mugurkaula kanāls ir ļoti aizauts, ļoti svarīgi nesabojāt to durālo maisu, ja, lai nebūtu tādu liku šķidrumu noplūdu no mugurkaula kanāla puses. Tāpēc jāstrādā ar samērā uzmanīgi, un mēs kaut ko nesabojātu. Tā vajadzēs rengeni, kad uzbrauks virsū. Nebraucam uz ālstāju, šūšārkāju. Ušārkāju ir. Šeit var redzēt to hipertrofēto dzelteno saiti, cik liela viņa ir, ja? Līdz ar to viņa nospiež to mugurkaula kanālu. Tas nav disks, tā ir saiti. Tā ir hipertrofētā dzeltenā saite, ja, un tas nav disks. Mēs ņemsim pēc paralēli vēl noņemsim nost kaulu uzaugums, lai būtu vairāk vietas kanālā. Un pacientiem vajadzētu pēc operācijas sajust uzlabojumu. Kaula samērā cieta, neraugot to, ka pacienti gados. Šajā etapā jābūt ļoti uzmanīgiem, lai nesabojat to durālo maisu. Jo viņš gados vecākiem pacientiem ir ļoti plāns. Ja bišķi, kad visu to laizķer viņi, var sākties tā saucamā likvarei, jeb šķidruma noplūde. Un svarīgi arī nesabojāt arī nervu saknītes. Viņas te viss ir iespiestas starp visādiem saitēm, hipertrofētām, visādiem kaulu uzaugumiem, un to visu mēs lēnām garām mēģinām noņemt nost, lai atvieglotu muguras kanālam, lai nebūtu nospiedums. Nākamajā video es operēšu 23 gadus vecu puisi. Pirms pāris gadiem viņam bija trauma un Kūdīgas slimnīcā tika veikta mugurkaula stabilizēšanas operācija. Diemžēl skrūves ir salūzušas, un mēs pieņēmām lēmumu tās izņemt. Tiekamies nākamajā video.